Žakžakžak raidījumu cikls Saimam ar bērniem. I pusaudžim. Turpinojās! Būs jauns formats, jauni temati. Atgīs lūdzīju noskaidrosim, pie ko gostos brauk sausma. I ko jaunu ieraudzēšu as! Ceturtajā raidījumā sastiksim ar muzikantiem. Atsapūsim prēļūs un izabūtīsim, kas te taida medība tēpē ir. Kas teisim arī pie latgaliskos tradīciju i valūdus saglabotojumu. Berijas mini meiklas pīzaduli konkursūs raidījumā ŽIK jau 3. Oktobrī 14.30 kanāla RTV Vislatvijas apraidī, 4. Oktobrī 18.30 kanāla RTV Virzemis apraidī Latgales reģionālajā televīzijā, kā arī 20. Kanālā Rīga TV 24 ar atkārtojumu sazdiņos 11.